Elvim. Čakarē visus ārā. O, kā Elvim! Uzsirās! O, aizbrauc! Fū! Elvim, mūdus jau Elvi apdzina! Tavējām draugam jau bumpers! Viņam tā mašīna ir. Sākumā tā bija ļoti laba mašīna. Tam viņš viņu sadaudzīja. Davai, Elvi, Elvi! Būdim jāapdzina tas golfs. Agresīvs. Bumpers. Fuck. Sūda būšana maita iesmīta. Kā viņš gāž iekšā? Kā viņš gāž septītais? Tā taču nevar gāzt portālu. Pat septīto vajag disku uzdēt, pat tur jau viņš nezinu maitā. Septītajam, es tādās pieiešu. Es nezinu, tu itās septīt. Septīt, es tevi skuts, pa visu laiku bārš iekšā portā. Elvijām mašīna noplīsa. Kam? Elvijām. Es tom septītēm bijašu klāt pateikšu, bet šitā te... Multim riepa. Septītā vainas dēļ. Septītais vainīgs. Uldi! Septīto, es nezinu, es tūdās čistā.